Ar plašu svētku programmu aizvadītajā nedēļā izskanēja Daugavpils 746. dzimšanas dienas svinības. Līdz ar COVID-19 pandēmijas ierobežojumu samazināšanu vairāku dienu garumā Daugavpils ielās tikās pilsētas iedzīvotāji un viesi, lai svinētu Daugavpils pilsētas svētkus. Neskatoties uz vasaras svelmi, pilsētas ielās satiktie iedzīvotāji bija priecīgi par iespēju baudīt dažādas svētku aktivitātes, pēc kurām tie bija noilgojušies pandēmijas laikā. Tirziņu izskatīšu, kas šogad ir jauns, un vakarā plānots it kā uz gaisa baloniem atbraukt, paskatīties, kā viņi spīdēs te vakarā. Мне нравится, что наконец-то за последнее время это все реально, все достижимо, что коронавирус наконец-то когда-нибудь закончится. Так что спасибо за День города всем тем, кто его создал. Так что приятно было получить такой подарок. Что ты наверное пилсет сватк? Я. Так сакритей. Jūs paši esat pietējā? Nē. Kur jums ir braukuši? No Rīgas. Un kas jums šodien uzlabāk, tad Daugavpilī patīk? Šī ir Rīgas iela droši vien, ar tirdziņu. Nezūt sabirt. Kā tevi prazmējuši praži korada šodien? Harasā. Gdzie tu uža pabūvāl? Što vidzil? Pabūvāl na kuru šērļā. Ničiem ušo tam ir. Na batūči. Katrs cilvēks ir dažādi. Tie ir dalēka mūsu bagotība. Kā mums daži dzirdsacā, prīžu mežā nav divu vīnaižu kūkurā. Viņi vairāk ir orientēti ir svātku sviniešu. Es laikam introvert cilvēks. Jūs kaut ko te pažēlāt? Kā prasšķētāl, būba krāšu. Ну, рассчитал, да, чтобы быстрее бы все закончилось и все открылось бы, чтобы больше массовое гуляние это вот. Праздникам большого. Darbā esot, jā, mēs esmu turismu pārstāvis, un tāpēc visu dienu, visas trīs pilsētas svētku dienas mums ir jāstrādā. Šogad pasākumu nav to tik ļoti daudz, jā, bet mēs vakar bijām uz to strūklaku šovu un uz to gaisa balonu šovu. Tā kā bija plus mīnus okei, ne tiešām, ne tikai okei, bet tiešām bija forši. Ar pilsētas svētkiem!